kas tik te nav. Gan visi iedomājamie padomju savienības ražojumi, gan arī tādi spēkrati, ar kuriem brauc tikai turīgie, jeb importa auto. Un, protams, Rafiņš Latvija. Un šis arī sarkanbalts sarkanā krāsojumā. Viņa tika nopirkta, nemaldos, kaut kur pie Rēzeknes vienā privātmājā. Viņa bija stāvējusi tur kaut kādus gadus desmit. Bet maz lietu piestrādājot, ielejot benzīnu, faktiski viņi ierūcās uzreiz. Ja, nu tad viņi tika atvesti uz Rīgu, restaurēti pilnībā. Krāsa izvēle ir ļoti apzināta. Ja, un tāds īsti ne, uz Āfriku negrib braukt, kaut gan man tur piedāvājuši ir, ka varētu izbraukt uz Āfriku. Nē. Viņi arī netiek izīrēti tur kaut kādiem pasākumiem. Un padomju auto bez ķibelēm neiztiek arī brīvības piemekļu pakājiem. Katram spēkratam šeit bagāžniekā atrodams kārtīgs instrumentu komplekts. Ar detaļām gan paliek sarežģītāk. Krāmti iedziņi, katrs brauc meklē. Man ir no veciem krājumiem, viss mūžs, esam mehāniķis pēc izglītības. Vai tik bēniņas izrividē, tā jau šo to var atrast. Nu, kas pietrūks, to piepērkam. Bet dāmas, kuras ar kabrioletu šodien braukušas no Tallinas, gan bez ķibelēm, domās par Baltijas ceļu. Es arī stāvēju Baltijas ceļa akcijā vietā, kur dzīvo mani vecāki. Vakar tur arī pabraucām garām. Bija diezgan forši. Tā doma par automobīļiem mums radās jau. Skatās šajos video materiālos, tur stāv šī ļaužu ķēde sadevušies rokās un blakām ir ķēde ar automobīļiem. Nu, tad mēs kaut kā mēģinām to apvienot. Un brauciens vēl nav noslēdzies. Rīt vēl automobīļus varēs apskatīt pie Bauskas motormuzeja. Un tad jau noslēdzot braucienu caur Baltijas valstīm Lietuvā, Pasvalē. Dāvids Frenenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.